Čau visiem! Čau, draugi! Šodien parunāsim par Stoniks iekārtām. Es 980 un 990, lūk, viņi klāt. Jā. Skatīsimies, pakojam vaļā. Tā, pats viņu esam attaisījuši. Jā, pats viņu ir vaļā. Es tad paņemšu tagad, te ir katalogi, kas mums tur ir. To mēs sūtam. Somiņa. Somiņa, jā, lai atvieglot pēc tam to staigāšanu ar kastem, lai nav jāstaigā. UT12 kontrolieris, kā jūs redzat, jā, tagad jaunākā versija. Tur iekšā ir 4G, GNSS, Glove, Wet Hand Operation arī, un Drop Resistance, protams, IP67, un ļoti jaudīgais akumulātors. Turētājs, jā, kas nāk arī komplektā. Nu jā, tā kā UT12 P kontrolieris jaunais ar Android 10, plus vēl turētājs priekš toka. Un tad redzīs varbūt nākošā paciņa vēl cērā. Šeit izskatās, ka ir pats GNSS. Jā, tur ir GNSS. Skatīsimies, kurš. Parunāšu bišķiņ par 980A. 980A ir ļoti labs risinājums ar 5-vatīgo radio, 2,5-vati radio, tā kā jūs varēsit izmantot viņu smagos tur apstākļos, jo 5-vatīgais radio ļauj mums saņemt korekcijas 15 km attālumā, ja? Tas ir ideālos laika apstākļos. Tāpat arī iekšā, kā jau visam Stoniks GNSS iekārtām, ir Hemisphere P40 plate, Phantom 40. Šobrīd tā skaitās ļoti labā. Labākā, man liekas, kas ir tirgu, jā, ja salīdzinātu veikspēju un iespējas, tai GNSS iekārtai, tad kur tu paņem? Arī ir. Tas ir 990. 990, jā. Jā, 990 iekārtai IMU tehnoloģija, IMU slīpuma sensors jau nāk aktivizēt, tā kā viņš jau uzreiz iet. Kastīt, jūs redzat arī, kā parasti mums ir, varbūt padījies pašu iekārtu. Jā, tā, pašu iekārtu. Nu, lūk, antena izskatās šādi, viegla, smuka, dizaineriski, vienkārši ideāli izpildīt ar vairākiem pieslēguma portiem iespējas, jā, tā kā... Krāsainais displejs, kā arī ir, jā. Šeit ir skariņutīgais viņš bija. Skariņutīgais, jā. Krāsainais ekrāns, kā viņš ir paredzēts, citi tur prasa. Nu, informācija apskatīties var arī, ja nepieciešams, kā bāze var palaist uzreiz pat tiešo caur ekrānu, tā kā... Ekrāns informatīvu jums dod, tā kā nodrošinājums ar informāciju, kas ar iekārtu. Tāpat arī šeit simkartes slots, jā. Simkarte varat ielikt šeit, gan arī kontrolieri, jūsu izvēles. UHF, radio antenām. Antenas ir dažādas, lūk, ir šitāda maziņa, smukā, elegantā, jā. Vai, ja jums nepieciešams tur tālāk attālumi, protams, ir lielāka, garāka antena, būs vienmēr labāk, jā. Viņa šeit skrūvēts iekšā. Type-C līgzda ir paredzēta gan datu apmaiņai, viņa jūs vienreiz izmantojat, jums nepieciešams datus izlīdzināt, tad varat pieslēgt, kā arī jūs varat lādēt iekārtu ar Type-C portu. Nākošais ir papildus ports, tas ir, ja jums ir nepieciešams, pieņemsim šo iekārtu likt kā bāzi atkal, tad jūs varat izmantot lūk, Lemo 5. Lemo 5, mēs ieliekam šeit. Kā arī tad, var ārējo barošanu pieslēgt. Jā, ja jums ir, pieņemsim, nepietiek ar to, nepietiek jums ar to akumulātoru, kas ir uzstādīts šeit, kaut gan viņš ir paredzēts 8 stundām, jūs varat mašīnas akumulātoru lūk ar šādām klemēm pieslēgt, sastāvēt visu kopā, un jūsu iekārta darbojās. Mm. Tā, kas vēl bija? Tā. Bija vēl mums vēl viena iekārta 980-aisā, jo tomēr 990-to mēs iesakam vairāk izmantot kā rover risinājums, jā, jo es redzu, viņš tāds arī forš elegants, jā, viņu var pieslēgt, jūs varat strādāt arī Latvijas tīklā, jūs varat arī, ja jums ir simkārta šeit, jūs varat uz viņu piezvanīt un tā kā saslēgt viņu internetā,
saslēgt viņu internetā un darboties tādā veidā. Nu, Edijs ir izvilcis ārā vēl vienu kastīti, kurā jābūt... Tulti izpakosim. Jābūt 980. Jā. Jā, mums ir 980. Tā kā jūs redzēsiet pilnu komplektu, kas ir gan 990. Un 980. Nu, lūk, kas te ir atšķirīgs? Te ir atšķirīgs tikai tas, ka ar šito antenu jūs varat izmantot kā pilnvērtīga bāze. Šeit, lūk, augšā mēs ieskrūvējam to radio antenu, ja mums ir nepieciešams radio signāls, jā, un tad raidam korekcijas uz savu rover sistēmu. Un tad šeit arī GNSS. Jā. Priekš ārēja GNSS ligzda, tad, principā, jūs varat ielikt iekšā sev oficiālas palodzes. Ja jums ir ārēja antena augšā, jūs varat saslēgt un tad taisīt bāzi savu lokālu. Un tādā veidā veikt mērījumus, tas ir, ja būtu nepieciešams. Kā arī vēl komplektā nāk antena priekš UHF-ē. Jā. Un arī plate, lai varētu izmērīt augstumu bāzi. Jā. Varbūt Edijs tagad varēs parādīt. Jā, mums ir uzstādīts trīkājs. Un tad komplektā, protams, ir iespēja, iedomā tā maziņā. Šantiem? Jā. Nu, lūk, ir šitiek maziņies, jā. Pārējie šitiek maziņā un plus vēl ir, ja ir nepieciešams, tad ir garā. Jā, garā ir vajadzīga, ja gadījumā jums ir antena, jūs izmantosiet tekta šeit apakšā, lai mums ir vieglāk viņu saslēgt. Bet mūsu gadījumā mēs liksim klāt 980, un 980 ir pilnīgi pietiek ar to ISO. Bet tad to plati, jā, plati mums arī ir, lūk. Varbūt Edijs pastāstīs, ko dara tā plate. Jā, tātad pa priekšu uzstādām. Uzstādām. Uzstādām trībaku. Jā. Trēģeri. Trēģeri, jā, trēģeri. Gribēju angliski. Jā, jā, trībaks ir angļu valodā, jā, bet... Tad ieskrūvējam adapteri. Vairam pieskrūvēt galvu. Tā. Šis trēģeris ir ar optisko, kā viņš saucās, optisko vizoru. Trēģeris, protams, ir aprīkots ar optisko vizoru, lai mēs varētu redzēt, ka gadījumā mums ir diodēdiskais punkts apakšā. Ja mēs izmantojam, pieņemsim bāzes staciju kā koordinātas, lai varētu pārraidīt tajā vietā, kur ir savs iekšējais tīklis, jā, tad mēs uzliekam, protams, un izmantojam to plāksnīti. Jā. Plāksnīti ir vajadzīga. Jā, tad iekārtā, pieņemsim iekšā Stonix kjubā, mēs tad varam smuki norādīt, kur mēs ņemam augstumu atzīmi, jā. Tā kā, ja tas ir, pieņemsim... Jā, nu, principā, jā, tas, jā, strādājam no poligometrijas punktiem un saviem, tā kā, statiskiem punktiem, kas ir izveidoti, noteikti jāizmanto šī tā plate, lai varam izmērīt attālumu līdz punktam, pēc tam ievadīt kjubā. Protams, ja mēs strādājam vienkārši uzreiz novietojot bāzi kādā konkrētā vietā, tad šī te plate nav nepieciešama, jo mēs augstumu vienkārši ievadam nuli. Un tad arī piemēram koordinātas ar augstumu nuli. Mm-hmm. Un visu ievadam un palaižam, un tad varam strādāt. Tā kā... Jā, var teikt, ka 980A un 990A tas ir labākais, kas šobrīd mēs varam piedāvāt tirgu. Es jau biju minējis, jā, tur ir 800 kanāli, jā, tur ir 32 GB iekšē atmiņa, jā, jūs varat izmantot viņu kā bāzi vienkārši uzkrāšanas datiem un pēc tam lieku pielādēt. Kas vēl ir labi, nu, protams, herci, ar kuriem var tā kā saņemt... Radio? Nē, reid herci, tas ir mērījuma ātrums. Tad arī mērījuma ātrums ir no 10 līdz 50 Hz var
uztaisīt, jā, tā kā jūs iedomājaties, tad ar reizi sekundē 50 mērījumu viņš var veikt. Jaudīgi, bet tas ir vairāk, jā, tas ir vairāk tā kā traktora tehnika, kad liek virsū, jā, buldozeriem un tādām lietām, lai katru milimetru kustību, jā, varētu tā kā izlīdzināt tālāk. Bet, protams, tad ir bāze jāuzliek arī tās pats tādu pašu frekvenciju, jā, lai jums sapas viss. Ja jūs strādāsiet lappusā un ieslēgsiet tos 10 Hz kaut vai, tad nu, tur jēgas nav nekādas. Ja tu reiz sekundi saņem korekciju, tad tev, reiz sekundi tev arī būs. Nu, tā kā, līdz ar to tas specifiskiem projektiem. 980 ir jaudīgāks akumulators, jā, un tāpēc viņš svēra 1,5 kg. Jā, speciāli arī paredzēts, jā, lai... Jā, piesūtīgais radio, bet 980 nenāk kopā ar IMU. Jā, IMU vajag saslēgt. IMU atsevišķi. Tātad 990 mums ir IMU. Uzreiz jau. Uzreiz? Jā. Nav UHF, radio vajag pieslēgt atsevišķi, jā. 980 ir... UHF uzreiz. Jā, bet nav IMU. Nav IMU, jā. Jā, tad tu tam un tam būtu jāsaslēdz viņus kopā. Tā, nu, komplektā, protams, jūs varat iegādāties štoks. Štoki jau īstenībā arī nāk komplektā. Nāk komplektā, jā, bet, nu, ja nepieciešams kādam štoks. Ja nepieciešams štoki ir dažādi, ir pieejami arī pie mums, tā kā. Viens ir, protams, originālais stoneks, jā, divi ar pusi, jā, es nemaldos. Divi seši, jā. Šeit ir colās, šeit arī var redzēt, ka tie ir arī merlentīti ir. Jā. Jā, jūs varat izmantot, ja nepieciešams, pieņemsim kaut ko, kādu koku diametru uzmērīt vai vēl kaut ko tādu vai akas tekni. Jā, jūs arī varat tāpat viņu uzmērīt. Mm. Un tad, protams, es viņu nolikšu tāpat atmanišķi. Un tad nākošais ir, tas ir no Nestle štoks. Protams, ir pavisam cita kvalitāte, var teikt uzreiz. Jā, bet viņš arī maksā citu. Šitā lūk nāk arī pārējiem. Ja pieņemsim, jums jau ir Genesis pārējai, jūs droši varat nopirkt viņu arī bez. Bet ja nepieciešams, tad ir. Šitais, man liekas, ir 3,6, jā, bija? Jā, 3,6 metri. Jā, tā kā lūk. Šādi, vai 3,6. Jā, vēl speciāls picīti viņam ir. Jā, viņam tās picīti atšķirās. Viņi tā ātri nenodils, kā, pieņemsim, stonek štokam, jā, vai citām veidām. Te tāda speciāla materiāla, pat nepacīkšu, varbūt, nu, titāni kaut vai. Jā, tas tā. Nu jā, un statīvu var izvēlēties jebkuru. Var arī karbonu, pilnīgi karbonu. It kā man tur citi mērnieki teica, ka tādu karbonu nevar izmantot, tik vieglu statīvu nevar izmantot mērniecības darbos, jo redz, viņš ir pa vieglu. Nu, viss tas ir, kā saka, mifs, jā, tas viss ir tikai tādas, kā saka, tukšas runas, jā, tāpēc, ka, protams, šitādas tie kājas, karbona kājas, viņas ir ļoti izturīgas, jā, un vibrācija, nu, viņas nav nekādas, ja jūs, pieņemsim, izmantojat skeneri vai tahimetru, jā, jums ir nepieciešams kaut kādu ļoti precīzi mērījumi droši, jā, vieglas kājas, viņas ir foršs, arī noturīgas ļoti, jā, nu, vai jūs taipīsiet tur 1,7 vai 1,5 kg vai 7-6 kg savu objektu. Izpat jūs nevar. Jā, tā kā, nu, lūk, šodien bija Unpacking. Unpacking, jā. Jā. Stonex by Ageo. Jā. Paldies jums par jūsu uzmanību. Protams, paldies, like, share, komentāri, subscribe. Sekot mums līdz sociālos tīklos, jo tik pa laikam mēs taisam kaut kādus konkursiņus. Jā. Tagad arī gatavosies nākošais konkursiņš. Varbūt būs arī jautājums no šodienas video. Jā, tā kā... Tā iesaku kā... noskatīties. Noskatīties līdz galam. Šitais video būs bišķi garāks, jā, mums. Nu ko, paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Atā, čau. Atā.